Turpmāk, lai saņemtu vairākus valsts iestāžu pakalpojumus, Daugavpils pilsētas un novada iedzīvotājiem vairs nevajadzēs doties uz katru valsts iestādi atsevišķi. Pakalpojumus varēs saņemt valsts vienotajā klienta apkalpošanas centrā Daugavpilī, Saules ielā 15. Šādu iespēju sniedz valsts vienoto klienta apkalpošanas centru pilotprojekts, kas tiek īstenots ar Eiropas sociālā fonda atbalstu. Sākot ar janvāru, valsts vienotajā klientu centrā var saņemt lauku atbalsta dienesta, uzņēmumu reģistra, valsts ieņēmumu dienesta, valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras, valsts vides dienesta un Latgales uzņēmējdarbības centra pakalpojumus. Valsts iestāžu publiskos pakalpojumus varēs saņemt arī iestāžu esošajās nodaļās un klientu apkalpošanas centros. 24. Janvārī notiks svinīgs pasākums, kura laikā klātesošie tiek iepazīstināti ar pilotprojektu īstenošanas procesu. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas valsts sekretāra vietnieks informācijas un komunikācijas tehnoloģiju jautājumos Ārnes Daugulis uzsvēra, ka šīs iniciatīvas mērķis ir apzināt efektīvāko veidu, kā padarīt šos pakalpojumus ērtākus un pieejamākus tiem iedzīvotājiem un uzņēmējiem, kas labprāt tos saņemtu klātienē. Tā kā valsts vienotie klientu apkalpošanas centri darbosies 4 Latvijas vietās, Ārnes Daugulis skaidroja, pēc kādiem principiem tika izvēlētas attiecīgās pašvaldības. Nu, pirmām kārtām tīri konceptuāli, par cik mēs testējam divus dažādus pilotprojektu modeļus. Nu, tā rezultātā mēs izvēlējāmies divas mazās pašvaldības, kurās valsts iestādes vispār nav pārstāvētas, lai notestētu to, vai praksē strādām tas, ka pašvaldību cilvēki, pašvaldību darbinieki var tikt apmācīti pietiekoši labā līmenī, lai viņi spētu pieņemt pakalpojumus, kurus sniedzējas reālais īstenotājs ir valsts iestādes. Un tas ir šajās divās mazajās pašvaldībās, kas ir Rojas novads, Aucas novads. Otrs modelis, vairākas valsts iestādes zem viena jumta, tas ir Valmierā un Daugavpilī. Kā mēs izvēlējāmies šīs pilsētas? Viens no apsvērumiem ir arī tīri praktiski apsvērumi, telpas pieejamās un pretim nākšana no to iestāžu puses, kuras piedalās šajā pilotprojektā. Reķinoties ar to, ka šis pilotprojekts ir pilnībā uz brīvprātības pamatiem būvēts, vienīgais veids, kā panākt līdzdalību, bija ar pārliecināšanu un liekot noticēt tai idejai. Es teiktu, ka šis projekts ir ļoti svarīgs visai valstī kopumā, jo brīdī, kad ministra kabinetā tika iesniegta koncepcija par publisko pakalpojumu sistēmas pilnveidi, viens no jautājumiem, par kuru apspriedās ministri, bija tieši par klātienes klientu apkalpošanu. Un faktiski tā bija premjera ideja, nu jau bijušā premjera ideja, kurš izvirzīja, ka, lai mēs pieņemtu lēmumu, kā tas strādās visā valstī kopumā, ir nepieciešams realizēt šos pilotprojektus. Un faktiski pilotprojekta sagatavošana arī bija ļoti darbietilpīgs process. Tajā piedalījās visas nozaru ministrijas, pamatā lielākie pakalpojumu sniedzēji, tie, ko jūs redzat šeit un arī ko jūs vēl neredzat šeit. Varbūt nosaukšu viņus, tas ir Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra, Valsts ieņēmuma dienests, uzņēmuma reģistrs, lauka atbalsta dienests, Valsts zemes dienests piedalījās. Un mēs, protams, ka domājam, ka iespējams vēl vajadzētu paplašināt šo loku, bet faktiski tā ideja, ka vienu vietu cilvēks var saņemt pakalpojumus, ir ļoti interesanta un viņa ir realizēta arī vairākās citās valstīs. Latgales plānošanas reģiona attīstības padomes priekšsēdētājs Aldis Adamovičs atzina, ka šāda veida projekts ir vērtējams ļoti pozitīvi un izteica nepieciešamību pēc šādu centru izveides arī citās pašvaldībās. Es domāju, ka mazāk apjomā, bet droši vien, ka tas būtu nepieciešams bijušajos rajonu centros, ja? Nu, un pilsētās, kas ir ar reģionālu nozīmi. Ja? Protams, ka arī kaut kādiem pakalpojumiem ir jāsaglabājas arī mazajos novados, ciematos, ja? Bet tajās pilsētās, kā jūs teicu, reģionāla nozīme, droši vien šādi te centri, vai kā mēs ilgus gadus esam teikuši, ka tās ir vienas pieturas aģentūras, ja? Tātad droši vien vajadzētu izveidot. Nu, Latgalē tie ir Balvi, Ludza, Līvāni, Prēļi, Krāslava. Ja, tad, nu, varbūt arī kādā vēl nelielākā pilsētiņā. Pilotprojekta veiksmīgas iznošanas rezultātā ļoti iespējams jau nākotnē visā Latvijā tiks izveidots valsts vienotais klientu apkalpošanas centru tīkls. Šie centri dos iespēju taupīt laiku un naudu apmeklējot vienu klientu apkalpošanas centru. Tā vietā, lai saņemtu sev nepieciešamos pakalpojumus, atsevišķi katru savā valsts vai pašvaldības iestādē.